Šodien Universitātes akadēmiskā centrā notika jau kārtējā tikšanās starp Rīgas domas vadību un Latvijas universitātes atbildīgiem ļaudīm, lai pārunātu progresu par to, kā attīstās Rīgas domas un mūsu ieceres veidot šeit atvērtu zināšanu un inovāciju bagātu vidi. Man ir sajūta, ka tiešām šeit viss notiek. Un arī sadarbība Latvijas universitāte Rīgas domē ir tikai stiprināta, jo tad, kad mēs tikāmies iepriekšējā reizē, tad mums universitāte norādīja, ka šeit ir akadēmiskais centrs, otrā ielas pusē ir biznesa centrs, bet šo vietu šķeļ grāves, kas ir kīlvēna grāves. Un šodien mēs redzējām, ka tilts top, un jau pēc 3-4 mēnešiem mēs varēsim par šo vietu pārvietoties un izveidot šo savienojumu. Jau kāds vairāk kā 2 gadus regulāri tiekamies ar Latvijas universitātes vadību, un jāsaka, ka katrā reizē process iet uz priekšu, ja kaut kāds progress ir. Tagad redzam tiltiņš pār kilovēnu grāvu būvējās, tūlīt plānot sāk promenādi būvēt, ja tā kā lietas virzās un tādā ziņā produktīvi. Man kā Latvijas universitātes absolventam tiešām milzīgs prieks redzēt, kā Latvijas universitāte attīstās. Atceros, ka reiz notika sanāksme, kur toreiz prorektors Indriķis Mužnieks iznesa idejas, kādas varētu būt Torņkalnā. Un tajā brīdī mēs tās tikai skatījāmies maketa veidā. Šodien es redzu divas ēkas, kas ir gatavas, un trešā, kur jau ceļ, un vēl ceturtā un piektā, par kuru jau tiek domāts. No manas atspunkts bija ļoti iepriecināts redzot, kā gan rakstumājas projekts, būvniecība virzās uz priekšu. Jau tādos termiņos, ka nākamajā gadā tur varēs sākt tiešām nodarboties fakultātes un institūti. Latvijas universitāte iegūst no tā, ka no tām ļoti daudzajām ēkām tā satilps tagad konkrētā vietā, konkrētā akadēmiskajā centrā. Pasaulē tā ir pierasta prakse, ka tomēr ir šie te universitāšu ciematiņi, un tajos arī notiek šī te visa sadzīve un dzīve. Tas nozīmē, ka pasaules mērogā atbraucot uz Latvijas universitāti, piemēram, ja tur kāds vieslektors grib nolasīt lekciju vienā fakultātē vai otrā, tad nav jāšķērso visa Rīga. Tas darba apjoms ir gan liels izdarāmais, un šie infrastruktūras objekti prasa daudz naudu un arī daudz laika. Un gribas jau visu ātri uzreiz. Tagad studenti jau grib šodien aizkļūt līdz dzelzceļa stacijai par normālu infrastruktūru, ja, bet tas viss, diemžēl, nenāk tik ātri. Ja. Nu, tā ir tā garoziņa tam stāstam. Es domāju, ka šajā vietai gan universitātes teritorijā, gan arī pieguļošajai teritorijai liels potenciāls, jo arī nākotnes darba devēji grib tuvumu studentiem, mācību spēkam, un tas varētu būt tāds liels solis uz priekšu šai visai apkaimē. Es domāju, ka mēs iedzīmējam gan progresu, gan arī risināmos jautājumus, un tas būs tāds labs turpinājums tā sadarbības modelam, ko mēs arī domā arī esam uzsākuši. Tas ir nevis daudz rakstīt un pieņemt līgumus, lēmumus, memorandus, bet tiešām tas ir reālas darbības, skaidri uzdevumi, kurus mēs kopīgi arī tālāk risināsim.